Vai tu zini, cik nereāli viegli mūsdienās ir radīt safabricētus attēlus un pat video? Man blakus tu redzi vairākas sejas. Vai tu vari pateikt, kuras no tām ir īstas un kuras ir mākslīgas, datora ģenerētas? Mūsdienās jau vairs nav iespējams atšķirt mākslīgu algoritmu radīt no nulles cilvēku seju no īstas bildes. Šīs sejas nāk no mājaslapas whichfaceisreal.com. kurā tu var uzspēlēt līdzīgu spēli un mēģināt atpazīt datora ģenerētas no īstām sejām. Bet algoritmi mūsdienās māk ģenerēt ne tikai sejas, mašīnas, dzīvniekus, mājas, iekštelpas un tā tālāk. Tev bija brīdis pastīties uz sejām vai senās atpazīt, kuras tad ir īstas. Nu, seja labajā apakšējā stūrī ir vienīgā īstā. Pārējās ir mākslīgi radītas. Ja nesanāca, neuztraucies man un citiem arī īpaši labi nesanāk, tik realistiskas ir šīs mākslīgās bildes tagad. Ja māk, mūsdienās pietiek ar vienu vienīgu bildi, īstu vai neīstu, lai uztaisītu diezgan ticamu deepfake, jeb dziļo viltojumu. Iedomājies, ja es tagad būtu paņēmis tavu bildi, ielicis savus vārdus tev mutē un sāktu šo video izplatīt. Vai arī mākslīgi ģenerēt cilvēki sastīklos, Sāk tu stāstīt. Es taču esmu īsts cilvēks. Ieklausies manī. Protams, šie viltojumi nav perfekti nostrādāti, bet mēs uztaisījām tos dažu stundu laikā, bez nekādām priekšzināšanām, kā tāds taisīt. Iedomājies, cik kvalitīvus viltojumus var uztaisīt eksperts, kuram ir labi apmaksāts darbs. Cik labus viltojumus var uztaisīt valstis, kurai ir armijā kaudze IT speciālistu. Un kas notiktu, ja valsts drošībai vitāli svarīgā brīdī, karu sākumā, tiek izplatīti šādi te viltoti valsts vadības paziņojumi? Es jau tagad varu likt Kārlim Ulmanim teikt, es palikšu savā vietā, jūs palieciet savējās. Vai arī pie ieročiem uz barikādēm. Cīnīsimies! Iedomājies, Latvijā sākās karš. Un sociālos tīklos izplatā šādi te mākslīgi radīti video, kuros prezidents aicina padoties, nepretoties. Kā minimums, tas izraisītu apjukumu un haosu. Jā, pārliecinoši viltot balsi pagaidām mājas apstākļos ir grūti, bet līdz tam arī tehnoloģijas nonāks. Bet kādēļ es to vispār stāstu, tas nenozīmē, ka nekam vairs nevar ticēt. Nē, ieslēgt cinismā un visu apšaubīt, tā nav atbilde. Pasaule mainās. Tas ir normāli, mums katram ir jāsako un jāmainās līdzi. Mums katram jābūt kritiski domājošam digitālam detektīvam. Būs jāfiltrē informācija, kas mūs sasniedz vēl vairāk nekā līdz šim. Nu nevis tā naivi bērnišķīgi, saskroties ar jaunu informāciju, domāt, kādēļ neticēt. Īstās pēc īsta cilvēka, kurš šaka lietas, kas man patīk, viņš taču nemalot. Mēdīpratība, diemžēl, Latvijā pat labaņam pieklebo, aptaujās aptuveni puse. Sostīku lietotāju ir svarīgs informācijas avots tam, ko viņi dalās savos sostīklos. Otrai pusei nav. Tātad pusei vienalga, vai tas ir ārst, vai tā Antonio Bauskas, vai mākslīga bilde, kas kaut ko stāsta par veselību. Ja posts uzrunās, dalīsies puses cilvēki ar viņiem vienalga, kas to saka. Draugi, nav labi. Ar dezinformāciju online jau tagad un nākotnē ar deepfakes paliks tikai sliktāk. Es ir racionāls, kritiskā domāšana ir jātīsta visa dzīves laikā, pasaule mainās, un lai norientētos pasaulē, mums katram jāsako līdzi šīm te pārmaiņām.